Esiet sveicināti Geto Games podkastā. Šodien pie mums viesos mūziķis, uzņēmējs, dziesmu autors, bijušais sportists un vienkārši fantastisks cilvēks Kris Noa. Čau! Kris, īstajā vārdā, protams, Kris Cindršonoks. Pareizi visu pateicu, vai ne? Absolut. Vai tu vari vēl kaut ko piebilst par sevi? Nu, es domāju, ka mēs izrunāsim daudz ko, vai ne, šodien, bet paldies par uzaicinājumu un man ir tas gods arī laikam tavā pirmajā. Jā, tieši tā, debīja. Podcastā vadītāja kārtā būtu kā... Jā, debīja īstenībā ne tikai kā vadītājiem, bet arī vispār debīja podcastos, bet nu, ar tādu izcilu viesi, domāju, ka viss būs kārtībā. Es domāju, ka būs skaisti. Jā, varbūt tiem, kas nezin, kas ir Kris Noa, uzreiz jautājums. Es uz tos koncertos dzirdējis, ka Kris Noa ir grupa, nevis tieši tu. Vai tā ir, vai tomēr tas ir tāds vairāk koncertu nosaukums? Jā, nu, manā būtībā noteikti es esmu Kris Noa, un es esmu tas cilvēks, kas velk šo te projektu, un patiesībā, jā, raksta dziesmas un stāsta savus stāstus. Bet kāpēc koncertos tā saku, jo man ir paveicies būt kopā ar draugiem, uz skatuves ar mūziķiem, un tad konkrētās dienās, ierakstu studijā, konkrētos vakaros, koncertos, es vienkārši jūtos, ka mēs esam Kris Noa, jo arī viņi iegulda tik daudz laika, tik daudz emociju un enerģijas, ka tanī brīdī, un piemēram konkrētā vakarā, tad noteikti es neesmu viens, bet mēs visi apvienojamies un esam Kris Noa. Skaisti. Skaisti. Īstenībā skaistāk nevarēju pateikt. Bet uzreiz jautājums. Nākamais neliksim prom no šīs tēmas. Kā radās Kris Noa? Kāpēc no Krista ir nevis Krists un grupa, piemēram, bet ir tieši Kris Noa? Patiesībā, kā tu minēji, kad tu iepazīstināji ar mani, tad arī iepriekš es daudzas nodarbojos ar sportu. Tas bija hokejs, basketbols un tur kas vēl tik nē. Un tad mans vārds ir Kris un uzvārds ir Indrišonoks. Un tad aptuveni 70% diplomants uzvārds bija uzrakstīts nepareizi Latvijā. Un ņemot vērā, ka iesākot muzikālais gaitas, es dziedāju angliski. Un tad, protams, kaut kur zemapziņā vai kaut kur, nezinu, smadzeņu stūrī sēdēja šīta doma par to, ka kādreiz es varētu arī varbūt kādu koncertu nospēlēt Igaunijā vai Lietuvā. Nu, tad loģiski spriežot, ja latvieši nemāk uzrakstīt man uzvārdu pareizi, tad kur nu vēl igauņi vai lietuvieši. Un tad, jā, protams, Kris ir atvesinājums no mana vārda, Krists, un tad Noa atnāca diezgan tā viegli, un pat es teiktu neapdomīgi labā ziņā, ka tanī brīdī man nebija, kā saka, lielu likmju, jo man nebija izdota neviena dziesma. Un tad arī diezgan vienkārši es pamēģināju vairākus variants, Kris plus, piemēram, X vārds, Kris plus tāds un tāds vārds. Un tad Kris plus Noa skanēja labi, izskatījās vizuāli labi. Un ja es pareizi atceros, tad šis te Noa nāca no dziesmas, kas tanī brīdī bija manā playlistē, un ko es šatad paklausījos. Un tad tā arī saliekot šo kopā un pārlieku daudz nedomājot. Es esmu pie tā palicis arī šobrīd un patiesībā esmu diezgan joprojām priecīgs par savu izvēli. Bet vai tajā brīdī, kad tu domāji par savu, teiksim, skatuves vārdu, vai jau bija tapus kāda dziesma? Tad bija pirmā dziesma bija tikā izdošanas, bezmazai, ne procesā, bet pašā finiša taisnē tieši muzikāli, un tad jau paralēli es sāku domāt, ko tad es teikšu izdodot, kas es esmu. Un tad nu, viņa bija praktiski pabeigta, jā, tā pirmā dziesma. Ok. Atgriezīsimies nedaudz pirms Kris Noa. Nāc no Olēnas pareizi. Jā, principā visu savu dzīvi tur pavadīs. Tieši tā. Ar ko tu nodarbojies Olēnē, pirms tu vispār sāc saistīt savu dzīvi ar mūziku, jo nav noslēpums, ka tu mūziķa karjeru, teiksim, tā uzsāk diezgan vēlu. Jā. Otrajā kursā, ja nemaldos, pareizi. Jā, jā, nu, pareizi informācija. Nu, aptuvēni, noteikti pastāstīšu. Jā, jā. No, tad līdz tam mēs nonāksim, jā. Bet jā, ko tu dari līdz tam? Kas ir tavi bērnības sapņi? Zini, kā tu pieminēji, hokejs, basketbols, jā. Sports, varbūt kaut kas vēl?
Labs jautājums, un patiesībā tas ir interesants stāsts, kas man pašam joprojām brīžiem atnāk atpakaļ atmiņā, un tad es domāju, cik interesanti ir dzīve, kur viņa mūs aizved. Bet mēs ģimenē esam divi brāļi, un tad mans brālis bija mūziķis, un es biju sportists, un man absolūti neinteresēja mūzika, bet ņemot vērā, ka mans tēvs bija mūziķis, piespiedu kārtā no 5 gadiem, 5 ar pus, laikam, es tiku sūtīts mūzikas skolā. Un paralēli arī sāku spēlēt basketbolu. Un es ienīdu mūzikas skolu un smīlēju basketbolu. Un tad tā tas notika, apvienoju šīs tavas lietas kādus 5 gadus. Un vairākas reizes mēģināju pārliecināt vecākus, ka man ir jāiet prom no mūzikas skolas, jo man nepatika. Un es tiešām biju absolūti pārliecināts, ka sports ir mana nākotne un tikai un vienīgi. Un es arī diezgan labi spēlēju tajā vecumā. Bet nu vecāki man piespieda absolvēt mūzikas skolu, ko es izdarīju. Un tad man tāda leģendāra saruna ar māmu, ko man viņa šā tad atgādina. Un es arī pieminu intervijās, ka nu, absolvējot mūzikas skolu, es pateicu mammai, šis ir jums. Un es nekad neko nedarīšu mūzikā. Tajā brīdī tev ir cik gadi, ka tu absolvēji 18? O, nē, ātrāk, Nē, jā. 11, Mūzikas 11. skola nav tik gara. Nē, nē. Okay. Man ir 11 gadi, un es pa gadu tiku pārcelts. Jā, es pa gadu tiku pārcelts mūzikas skolā, jo man bija labas sekmes, un tad sanāca, laikam, ka es absolvēju 11 gados. Un jā, tad es spēlēju basketbolu. Vienā brīdī mums treneris izdomāja Olēnē, ka viņš vairs negrib trenēt. Un tad es bišķiņ patrenējos Jelgavā. Es tiešām labi gan spēlēju basketbolu, jāatzīst. Un žēl, ka tā. Bet, un tad es izdomāju, nu labi, man apnika braukāt uz Jelgavu. Es spēlēšu hokeju Olēnē. Un tad es nomainīju sporta veidu uz hokeju. Un tad tā arī nospēlēju gan Olēnē, gan Jelgavā līdz kādiem 17 gadiem, laikam. Principā, ja treneris nebūtu izdomājis, ka viņš vairs negrib trenēt bērnu solēnē, tu varbūt nekad mēs neuzinātu par Krisno, un tu būtu spēlējis varbūt Latvijas Ilisē Nu, basketbolu. varbūt, ļoti iespējams. Jo, nu, es nezinu, tajā laikā tiešām, ja man patīk būt tādam godīgam pret sevi, ja hokejā tik vēlā vecumā, nu, Grūti, kaut kādā brīdī bija skaidrs, ka, nu, es nevaru sacensties. Bet tad basketbolā vismaz līdz tam vecumam tur, nu, es neatceros, bet tur bez maz vai Latvijā, tur bija kaut kāds rezultīvāko tops 20, un es tur kaut kur pat varēju visu laiku uzturēties un esot krietni vājākā komandā. Bet tas noteikti arī ļāva mest vairāk, jo pārējie komandas Jā, vienmēr tas bija tā sūdīgāki. standartiņš, jā. Tāpēc tā, bet tā, protams, kā būtu, nu, kurš to lai zina, 11 gadi ir tomēr pārāk agri, lai par kaut ko spriestu. Jā, bet īstenībā tu man atved atmiņā apakaļ to, ka mēs tev iepazināmies tieši basketbola laukumā. Jā, Pat vienu spēli kopā esam nospēlējuši. jā. Jā, bet nu, var apliecināt, ka nu, var redzēt, ka trenējies biji, bet līdz 11 gadiem. Jā, un nu, kaut kā tā, un tad tas viss tā mainījās, tad spēlēju hokeju paralēli. Patiesībā man pārdevās sporta veidi diezgan daudz, tur vēl futbolu spēlējis, vēl bišķiņ patrenējos boksā paralēli, un tas viss, nu, mana dzīve bija ap sportu, un noteikti tas bija tāds epicentrs. Bet tad vienā brīdī kaut kā, es teiktu, negribu melot, ap 16-17 gadiem man parādījās atkal interesi par mūziku. Nu jau ne akadēmiskā formātā, kā man mācīja mūzikas skolā, bet tādā formātā, ka man gribējās uzzināt, kāpēc, piemēram, šī dziesma skan tā, un kāpēc viņi spēlē uz ģitāras tos akordus, un kas man būtu jādara, lai es varētu arī to Bet izdarīt. tā ir vairāk vienkārši tāda interese. Nu, Jā, for fun, teiksim tā. absolūti, Ir. absolūti. Un tad es to ģitāru sāku kaut ko tur spēlēt, un sāku izpildīt cover versijas pāris, arī, man liekas, vidusskolas beigās šo to nospēlēju kaut kur, un cilvēkiem bija tāds, forši tev labi sanāk, un mans tēvs ir mūziķis, un arī viņš man vienmēr teica, tev ir balss, un zin kā, tev vecāki, nu, vecāki vienmēr tevi uzteiks, Nē. jo tu esi viņa bērns, un viņi priecājās par tevi, un tad man vienmēr šķita, ka, nu, tas ir tāds, nu, tēva vienkārši labā sirds,
ka viņš vienkārši grib man atbalstīt tajā, ko es daru. Lai arī cik... Tas varēja arī būt hokejs vai basketbols. Nē, viņš arī atbalstīja tur. Bet runājot tieši par mūziku, jā, nu, bija tāda sajūta, bet tad beigās kaut kādā brīdī sāku to varbūt pats arī saprast. Un cilvēki no malas sāka teikt, varbūt tev vajadzētu pamēģināt kaut ko nopietnāk. Un tad tā arī pateicoties arī apstākļiem, kuros es biju, jo mans tēvs ir mūziķis, man bija pie studijas, un tad tikai un vienīgi pateicoties viņam un kā saka, mamai par to, kā viņi ir dzīvojuši savu dzīves, varēja tā pamēģināt tā, nu, varbūt palīdz man ierakstīt dziesmu, tur, un tad mēs ar brāli, pareizāk brālis man palīdzēja ierakstīt to pirmo dziesmu, neierakstījām līdz galam, un tad pāris cilvēki dzirdēja, to pirmo dziesmas ideju, un viņi teica, hei, kas tas ir baigi labs, es tev palīdzēšu pabeigt līdz galam, nofinišēt šo te kompozīciju. Un tad, nu jā, un tad tā arī tas viss sākās. Un vienā brīdī es sapratu, ka vau, varbūt tomēr šeit kaut kas ir. Tas viss notiek kaut kur 2015. Gadā, vai ne? Jā, tas notiek, ja tu minēji, ka es sāku nodarboties mūziku otrajā kursā, tad tas varētu notikt ap laiku, kad es absolvēju. Pirmā dziesma varētu būt pirmajā kursā, jā. Pirmajā kursā? Jā. Ok. Un tad patiesībā tev ir taisnība, ka es tā varbūt nopietnāk to aptvēru otrajā, jo es aizbraucu otrajā kursā Erasmus apmaiņas studijās uz Vāciju. Un tad šo pirmo dziesmu sāk spēlēt gandrīz visas radiostācijas. Latvijā. Latvijā. Angļu valodā dziesma un nav tādu daudz precedentu. Un tad dažas radiostācijas prasa, vai to ir sarakstījis kāds zviedru autors vai producents. Es varētu noteikti tev piekrist, jo arī es pirms tev vispār iepazinu. Domāju, ka tu esi ārzemju mūziķis, jo tomēr tas rokraksts tev ir citādāks nekā ierasti dzirdam no latviešiem. Un pirmkārt jau tā lielāka atšķirība ir tas, ka dziesmas ir angļu valodā, pirmās vismaz. Jā. Kāpēc tāda izvēle? Kāpēc tu izdomā, ka tev jāiet šis ceļš, nevis dziesmas latviešu valodā, kas iespējams būtu vieglāk sarakstīt tev kā latvietim? Jā, nu, zin kā, ir jaunības maksimālisms un mazliet arī iluzors priekšstats par to, cik viegli ir kaut ko izdarīt vai kaut ko nav izdarīt. Un, protams, tas pirmais impulss ir, es gribu līdzināties visiem tiem, kurus pats klausos, un tā noteikti bija mūzika angliski tikai. Un otrs, protams, ir tāds, nu, tomēr katra, man liekas, mūziķa sapnis ir, tomēr, nu, bišķiņ arī redzēt pasauli, un gribētos, lai tā mūzika arī sasniedz cilvēkus ne tikai tavā valstī, bet arī kaut kur citur. Un, protams, ka tagad ar savu pieredzes bagāžu smierīgi un skaidri redzu to, cik sarežģīts ir šis te mūzikas industrijas zirnekļu tīkls un struktūra ir nu, ārkārtīgi sarežģīta un ir šie te noteikti atslēgas punkti, kas ir jādara, lai piemēram tiktu pie tām ārzemju iespējām, bet tanī brīdī tu par to nedomā un tev ir tāds, hei, es dziedāšu latviski. Es skanēšu tikai Latvijā, ja es dziedāšu angliski, tad es dziedāšu. Ja es dziedāšu angliski, tad es skanēšu, nu, vismaz Baltijā vai varbūt pievilksim klāt kaut kādu Eiropas valsti. Nu, un tas bija arī galvenais. Bet ja mēs tagad varētu attīt uz, sanāk, 10 gadus apakaļ, jā. Vai tu iet tādu pašu ceļu un arī pirmās dziesmas būtu tikai angliski? Nu, labs jautājums. Šis ir labs jautājums. Es teiktu, ka kā apstākļi pēc tam sakrita un kā šī te notikuma secība attīstījās, tad bez dziesmām angļu valodā es noteikti nebūtu netik labs autors šobrīd arī latviešu valodā un man nebūtu arī noteikti viens ļoti svarīgs sadarbības partners, kas ir Kristofers no Anglijas. Un, protams, ja tu man jautāts tagad, kas būtu vienkāršāk, lai sasniegtu plašāku auditoriju, tad viennozīmīgi dziedāt latviski, tas tev atver daudz, daudz vairāk durvis vaļā. Bet ar visu to man jāsaka, ka nu, ļoti maz mākslinieku ir tādu, kas skan arī Latvijā
angļu valodā, skan pilsētas svētkos, skan radio, un tad kaut kādā veidā man tas arī izdevās. Kodīgi es nevarētu nevienu nosaukt, kas vēl latvietis, kas dzied pārsvarā angļu valodā. Jā. Ir, protams, arī prāta vētrēja dziesmas angļu valodā un vēl daudziem māksliniekiem, bet tādu, kurš tikai uz to, man liekas, ka tu varētu būt tāds unikāls gadījums Latvijā. Nu, vai tu zini kādu, kurš vēl iet līdzīgu ceļu? Jāatdzīst, ka tā ekskluzīva angliski, man liekas, nav bijis neviens, jo pirmais, kas nāk prātā, ir Carnival Youth, bet es zinu, ka viņiem arī bija dziesmas latviski diezgan ātri, un viņi varbūt bija gudrāki tādā ziņā, un varbūt viņiem bija labāki padomdevēji, un es pats domāju visu pats, bet tik un tā, es neko nenožāloju, un šobrīd es nevaru sūdzēties par to, kur es atrodos, un ir skaisti. Nē, man liekas, ka nu, ļoti labi izvēle tavā Jā. Gadījumā, jo, man liekas, to popularitāti, varbūt tu man nepiekritīsi, bet to popularitāti Latvijā tu ieguvi ar dziesmu Samboy, Jā. Kas bija, ja nemaldos, pēdējā dziesma angļu valodā, vai ne, pirms Latvijas dziesma? Viena nojā praktiski, nu viena nojā, singles. Un tajā brīdī cilvēki arī, man liekas, sāka saprast, ka tu varbūt esi tomēr latvietis, jo Jā. Ar to dziesmas arī tavu sāka dzirdēt radio kā viesi. Atliksim tagad nedaudz apakaļ. Jā. Mēs līdz šim, līdz Samboy mēs vēl nonāksim, bet 2015. Gads. Jā. Vai šo podcastu mēs ierakstam 9. Oktobrī, Jā. Trešdienā. Jā. Skatītāji viņu redzēs pirmdienā, 14. Jā. Oktobrī. Bet kas ir zīmīgi par šiem datumiem? Vai tev ir kaut kāda nojausma? 9. Oktobris. Un es tev pateikšu tā. 9. un 14. Nav tieši tie datumi, bet ap šiem datumiem. Man grūti būs atbildēt, jā. Un tā, skatoties šim podcastam, pameklēju internetā vairāk informāciju par tevi. Un savu pirmo dziesmu, Harry Toll, tu kā Latvijas universitātes students, izlaidāji 2015. Gada 13. Oktobrī. Wow! Tātad attiecīgi tieši 9 gadi būs pagājuši, kad šīs podcasts būs pie saviem, nokļūst pie mūsu klausītājiem. Un vai tajā brīdī tu apzinies, ka, ot jā, es šobrīd mācos sociālās zinātnes fakultātē, sabiedriskās attiecības, ja nemaldos, ka šajā brīdī es pūšu mūziķis, kad es izmācīšos, bet es nesaistīšu savu dzīvi ar savu profesiju izvēlēto. Absolūti, nē. Tanī brīdī absolūti. Man joprojām nebija tāds, varbūt doma bija, bet tāds konkrēts virziens vai mērķis, nē. Un es joprojām taustījos pa tumsu savā ziņā, jo es biju tikko, kā saka, izdevis to pirmo dziesmu. Un es nezināju, ko sagaidīt, un tiešām mans uzstādījums nebija spēlēt festivāls vai koncertus. Mans uzstādījums bija, es esmu relatīvi jauns, man vēl ir brīvais laiks, un paskatīsimies, līdz kam tas aizved. Un kā cilvēki arī reaģēja, jo, protams, interesi tev iekšē ir redzēt, ko cilvēki teiks, un vai tev vienīgiem liekas, ka šis ir gan labs, lai tas skanātu par radio. Un nē, un to arī apliecina tas, ka es vienkārši aizdevos uz pusgadu uz Vāciju, un tad es arī Vācijā nonācu pie secinājuma, ok, man vajag nākamo dziesmu, jo šī jau izdzīvo to savu kaut kādu radio dzīvi, un cilvēki jau sāk prasīt, ka tev nāk nākamā, un es mācu Vācijā, Mannheimā un studēju absolūti kaut ko pilnīgi citu nesaistīt ar mūziku. Bet atgriežoties pie studijām, vai tu mēģināji kaut ko darīt izvēlētajā tajā profesijā, teiksim, sabiedriskajās attiecībās, vai tev ir arī kaut kāda darba pieredze tur? Jā, ir. Patiesībā es universitāti diezgan labi absolvēju laikā, netik pārcelts pa gadu kā daudziem kolēģiem, un tad sāku strādāt vienā no vadošajām sabiedrisko attiecību firmām, Mežgaila, Māliņa un Austriņš. Jā, un tad tur es nostrādāju pusotru gadu, un laikam pirmais gads bija prakse. Nē, es atvainojos. Pusotru gadu es nostrādāju, pirmie 3 mēneši bija prakse. Un tas bija tas laiks, kurā es sāku saprast, ka nu apvienot šīs tādas lietas būs grūti. Bet tu paralēli rakstu mūziku, ja tajā brīdē? Es paralēli cenšos rakstīt mūziku, jo ir grūti apvienot šīs lietas, būt birojā no 9 līdz 6, un tad vēl spēt radoši darboties, tas bija gandrīz nereāli. Un patiesībā ir pāris smieklīgi stāsti arī,
kas man tā kā bija tādi sarkanie karogi, ka nu, Kristi, tev ir jāizvēlās, jā vai nē, jo es atceros, ka man bija izdots, laikam, paralēls tam es izdevu arī savu tā kā 5 dziesmu mini albumu, un tad man piedāvāja iesildīt tādu mākslinieci LP, Arēnā Rīga, bet man bija tik daudz darba, ka īsti mēs nevarējām samēģināt. Un tad es atceros, ka, nu, mums varbūt bija viens mēģinājums, un tad jā, bija tā, ka pēc darba es sapakoju savus, kaut kādu savu somu, paņēmu ģitāru, un mēs satikāmies ar grupu arēnā un iesildījām LP. Patiesībā varēja būt daudz sliktāk, jo tur bija viens tāds, varbūt vienā dziesmā bija mums tāda tehniska kļūda, ka, ko mēs pieļāvām, bet visādi citādi. Tas noteikti lika man padomāt, vai es vēlreiz gribu ar tādu risku iet uz tik lielas skatuves, jo maz mēģinājumi tev rada stresu un neļauj būt pārliecinātam par sevi. Un tad tu jūties kā uz plāna ledus, kurš var jebkurā brīdī ielūst. Un tad jā, bet nu, es centos apvienot un kādu laiku arī apvienoju. Bet vai nav tā, piemēram, mūzikas žanrā, teiksim to, sauksim to tā, ka rutīna tev arī neļauj būt tik radošam, no tā, ka tu katru dienu celies uz darbu, ej, tev konkrēts darba laiks, tu dari, es nezinu, kā ir tavā profesijā bija, bet ir daudz darba vietas, kur tu dari katru dienu vienu to pašu. Mm-hmm. Vai tas nav tā, ka tas to radošo būs tev tā kā aizver nedaudz kaut krānu ciet un traucē arī, nu, izpausties kaut kā jā. Vairāk. Nu, es teiktu, ka jā, bet galvenais man šķiet tas aspekts, tajā pilna laika darbā un arī aģentūras dzīve ir ārkārtīgi saspringta un tev paņem daudz diezgan mentāli tev rezervi. Un tas grūtākais ir varbūt nevis tāpēc, ka tā ir rutīna, bet vienkārši tāpēc, ka tu jūties iztukšots tieši emocionāli. Un tu aizēj mājās, tev gribas ieslēgt televizoru un kaut ko apēst un izslēgt smadzenes pilnībā. Bet radot mūziku, tev ir tieši jābūt maksimāli nokoncentrētam un spējīgam domāt un apskatīt kaut kādas lietas no interesantiem leņķiem. Un tad, jā, atnākot mājās un mēģinot kaut ko rakstīt, es saprotu, ka, nu, man vienkārši nav vairs iekšā. Un tad tas bija tāds, laikam, lielākais klupšanas akmens, ar ko es sastapos, jā. Ok. Pieskāries tu koncertu iesildīšanai. Tieši jā. Tas bija viens no maniem jautājumiem, tāpēc nedaudz pārliksim uz priekšu. Kā jau tu minēji, tu esi iesildījis LP, tāpat arī to modelu, James Bay, un pēdējais bija Dons tagad Daugavas stadionā. Tas vēl bija pirms tu izziņoji koncertu, vai ne? Es, nē, biju jau izziņojis. Biju jau izziņojis, okay, bet man ir interesants stāsts no viena no taviem draugiem, no mūsu kopīgā drauga Mārtiņa, kad par James Bay. Tu viņu iesildīji Siguldā pirms pāris gadiem, vai pagājušajā gadu pat varētu būt. Bet vai tu atceries šādu faktu, ka pirms viņš vēl bija populārs, viņam varētu būt populārākā dziesma Hold Back the River. Jā, tu šo dziesmu atklāji, ka viņai bija kā 10 000 skatījumu un klausījumu skatījumu. Jā, jā. Un tu teici saviem draugiem, ka šis žeks būs, ka viņš būs top artists. Jā. Un pāris gadus vēlāk tu iesildi viņu Siguldā. Jā. Tad uzreiz jautājums, vai tu tici liktenim? Nu, vai es ticu liktenim, man gribētos teikt, ka daļēji. Ka daļēji, un tas ir atkarīgs arī no mūsu darbībām, un protams, es teiktu, ka liktenis varbūt ir drīzāk apstākļu sakritības, kuras brīžiem tu nevar paredzēt. Bet noteikti apstākļu sakritības nenotiek bez kaut kāda ieguldītā darba vai plāna un kaut kādas tiekšanās uz mērķiem. Un, bet runājot par šo, es īstenībā atceros par James Bay, ka man viņš patika noteikti pirms viņš uzsprāga, un viņam viens brīdis bija tāds, ka viņš tiešām Let It Go, to dziesmu izdeva, un pēc tam arī Hold Back the River, un viņš bija ļoti, ļoti, ļoti zināms, un viss notika, un tad, protams, ka ir prieks pēc tam satikt šo cilvēku klātienē, un viņš bija ļoti arī sakarīgs un ļoti ieinteresēts dzirdēt kaut ko no manis, un es arī viņam teicu, ka vairākus gadus atpakaļ es daudz klausījos, un tas arī mani noteikti tanī laikā iedvesmoja. Tā kā liktenis vai apstāku sakritību vai no abām pusēm kaut kādā ziņā darbs uz mērķiem savad kopā, un tas ir interesanti.
pēdējais, kā minēja, pēdējais koncerts, ko izsildīju, tas bija Dons. Jā. Tā arī varētu būt lielākā skatuva, kur līdz šim es uzstājies. Absolūti, jā. Tas bija pirmais stadions manā dzīvē. Cerams, ka ne pēdējais, protams. Absolūti. Bet jautājums par Donu. Arī šodien bijām jautājums, prasījām jautājums mūsu sekotājiem Instagramā. Jā. Tas bija jautājums, ka arī man ļoti interesēja, bet ir arī šāds jautājums no sekotājiem. Vai mēs varam sagaidīt kādu kopdarbu ar Donu tev? Patiesībā, tas jau ir sagaidīts. Viena no dziesmām Dona albumā ir mūsu kopdarbs, kuru mēs esam sarakstījuši kopā. Protams, tas nav tāds kopdarbs, kuru mēs izdodam kopā kā duets vai tāds klasiskā formātā, bet visādi citādi es aicināšu cilvēks paklausīties albumu un tad minēt, kur tā ir. Bet okay. Patiesībā tur ir arī dzirdama mana balss mazliet kā piebalss un paklausamies arī šo albumu un tad uzskačājam bišķiņ klausījumus un minam, kas varētu būt šī pa dziesma. Es nezinu, vai tā ir tā dziesma, ko es tagad iedomājos. Bet, Nu, kāds ir nosaukums, tu var teikt, var minēt, es tev pateikšu. Tā nav Eirovīzijas dziesma. Nē. Bet tu biji ar Donu kopā ar Eirovīzijas šogad. Noteikti daudz to nezin. Un tāpat noteikti daudz nezin, kad arī gadu iepriekš tu biji ļoti cieši saistīts ar Eiroviziju. Tava dziesma bija Eirovīzijā, bet tu viņu neizpildīji. Tā bija Monika Linkīte no Lietuvas. Jā. Tevis sarakstītu dziesmu piedalījās. Mm-hmm. Tā ir precīza informācija. Vien? Absolūti, absolūti okay. Precīzi. Un tad 27. Gadā tu biji kopā ar Donu, kā viens no Latvijas delegācijas pārstāvjiem, un arī tava balss bija dzirdama aizkadrā Donu dziesmā. Vai mēs 25. Gadā Šveicē varam sagaidīt Chris Noah uz Eirovīzijas skatuves? labs jautājums. Nu, patiesībā, atrodoties šajā vidē, protams, ka tu redzi to aizskatuvi un tu redzi varbūt, kā tu varētu iekļauties šajā konceptā un kā tu varētu arī patiesībā izcelties šajā konceptā ar savām īpašībām. Un man jāatzīst, ka šī doma man ir par startu vismaz Latvijas atlasē kādā brīdī. Jāatzīst, ka uz šo brīdi man nav vēl dziesmas, un respektīvi šodien ir 9. oktobrs. 9. oktobrs, jā. Man nav vēl dziesmas, un pieteikšanās Eirovīzijas atlasē Latvijā ir līdz 21. oktobrim. Tas man dod tieši 12 dienas vēl. Tā kā skatīsimies. Paralēli ar citiem lieliem notikumiem, kas tev sagāja. Jo tiešām es tikko esmu izlecis no albuma maratona, un tiešām šodien esmu pēdējai dziesmai iedevu zaļo gaismu, un tur viss ir nodots. Bet nu, zin kā, ka tu iet tajā arī radošajā tādā skrējienā, tad pirmā diena, kad tu bišķiņ atslāpsti, ir jau sajūta, ka tu neko nedari, ka tu kaut ko kavē un ka kaut kas pietrūks tavā dzīvē. Tā kā man vēl ir 11 dienas, nevienam neko nesolu, bet redzēs. Bet nu varbūt, ja ne 25. Tā kaut kādā tuvākā nākotnē mēs varētu redzēt tev vismaz supernovā. Jā, es domāju, ka tas ir pilnīgi reāli, bet zin kā, grūti paredzēt nākotni. Kā jau es teicu, pirms gadiem man likās, ka es būšu sportists, teikt, mēs sēžam un runājam par mūziku. Un, tā kā tā, bet absolūti reāli. To es varu teikt, ka šī doma kaut kur galvā ir. Kā tā realizēsies, to mēs tikai ar laiku sapratīsim. Tu jau pieminēji albumu, par to mēs pieķersimies nedaudz vēlāk. Bet līdz tam vēl viena lieta, ko es to gribēju pajautāt, ko es pats uzzināju salīdzinoši nesen. Jā. Tu raksti ne tikai savas dziesmas, bet tu arī esi sarakstījis dziesmas, kā jau minējām, Lietuvas pārstāvē Eirovīzijā. Jā. Tāpat tu esi arī rakstījis dziesmas latviešiem. Zinu, ka ir bijusi Aminata. Jā. Ļoti liels pārsteigums, ko es atklāju, ka arī Ozolam tu esi piedalījies dziesmu tapšanā. Jā. Vai ir vēl kāds? Un kā līdz tādam cādai situācijai vispār nonāk, ka tu raksti dziesmas citiem? Jā, ir vēl citi mākslinieki. Sākumā es varbūt uzskaitīšu, kas varētu būt interesants. Latvijā es esmu rakstījis Grētai,
Grandiņai, Patrišai, Aminatai, esam kaut kur astronauti rakstījuši, tad ir Ozols, un tagad arī Dons. Patiesībā, nu, kā var līdz tam nonākt, un es atvainojos, ja es kādu nenosaucu tagad uz sitienu, jo ir gan jau vēl kāds cits, bet respektīvi, kā var līdz tam nonākt, es nezinu, laikam slīpēt savu prasmi, spēt rakstīt dziesmas, spēt rakstīt melodijas un vārdus. Un tad Latvija, vismaz tieši Latvijas kontekstā, Latvija ir tik maza, ka no agri vai vēl tavs talants vai tava prasme izcelsies kaut kādā ziņā, jebkurā jomā, manuprāt. Un tad arī šis te rakstīšanas koncepts, ka es strādāju kā dziesma autors, nevis kā aizpildītājs, arī sākās ar vienkārši citu mūziķu, kā saka, komplimentiem un tad aicinājumu. Varbūt tev ir interesi parakstīt kaut ko kopā un uz kuru es arī atsaucos, un tāpat arī patiesībā nāca šī te Lietuvas dziesma Eirovīzijai, ka Monika uzrakstīja man Instagramā, ne no kurienes, es gāju svilpodams uz veikalu, un es skatos, hops, Monika ar 100 000 sakotāju ir uzrakstījusi, ka viņai patīk manas dziesmas, un ka viņa gribētu kaut ko uzrakstīt kopā, un tad viņa atbrauc pie manis, un mēs uzrakstījām šo dziesmu, laikam, pusotrā dienā nepilnā. Un, nu jā, un tad viņa vēl pateica, ka viņa tikai vēlāk atklāja, ka viņa grib piedalīties Eirovīzijā, un tad... Tad rakstot un nenojaut, ka šī dziesma būs Lietuvas Eirovīzijas atlasē. Patiesībā nē, un tas ir skaistākais, jo iespējams, ka mēs būtu darījuši kaut ko citādi. Bet man nebija spiediens personīgi, un es to procesu vadīju, jo lielākoties man ir sajūta, ka ja tas uzaicināts kā dziesma autors, tad tu... Tad tev pienākums ir vadīt šo te procesu vairāk vai mazāk. Un jā, tad notika tas, un tagad arī internacionāli man ir šāda tāda interesanta piedāvājuma. Es strādāju diezgan bieži, ne bieži, bet intensīvi arī Berlīnē, kā dziesma autors šeit tad aizlidoju. Un tad ir satikt daudz interesanti cilvēki, un protams, šī ta latiņa aug, un šī ta kvalitāte aug, un arī mākslinieki. Kā saka, kļūst ar vien ar lielāku auditoriju un droši vien ar interesantākām idejām, jo Latvijā arī vienā brīdī tev tas apnīk tikai tāpēc, ka finansiāli tu neko negūsti atpakaļ. Ja Amerikā vai Vācijā tu sarakstītu milzīgu radio hitu, tad droši vien varētu nopirkt sev nu, vismaz jaunu Mercedes džipu. Tad Latvijā tu droši vien var nopirkt 4 buļciņas Rimī. Nu, tā ir tik liela starpība. Nu, apmēram, nu, tas ir kā piemērs. Nu, vai arī, nezinu, aiziet 5 reizes kino drīzāk, jā. Bet, respektīvi, tas finansiāli vienkārši neatmaksājās, un tad ir labi augt šajā procesā, bet tanī brīdī, kad tu jūti, ka tu esi sasniedzis konkrētu līmeni, tad arī nevajag tomēr visas idejas, man liekas, atdot. Un vajag pietaupīt arī kaut ko sev un skatīties, kur tu vari attīstīties tālāk. Bet vai tā ir, kad sarakstīt dziesmu citam cilvēkam ir vieglāk nekā sev? Jo tomēr tev nav tas spiediens virsū, jo sarakst dziesmu sev, tad pēc tam pašam viņa jāaizpild, un es par viņu nosītu atbildību. Bet, teiksim, es pat nevarētu pateikt, kuru Aminatas dziesmu tu esi sarakstījis. Jā. Vai tur ir liela starpība? Patiesībā, jā, interesanti, ka tu tā sāki, jo tev ir absolūta taisnība. Tā ir, ka citiem māksliniekiem ir rakstīt vieglāk. Nu, vismaz lielākoties un vairumā gadījumu. Un kāpēc tā ir grūti sacīt? Laikam, es pats esmu kaut kādā ziņā ļoti paškritisks un pedantisks pret kaut kādām lietām, un tad jā, brīžiem šī ta kritika pašam pret sevi varbūt nenāk par labu, tīri tādā procesa gaitā, un cik ātri tu nonāc no sākuma līdz beigām, bet strādājot ar citiem, skaistums šajā procesā ir tāds, ka tu strādā viņu labā, un tavs mērķis ir, lai viņi ir priecīgi. Un ja viņi ir priecīgi, tas nozīmē, ka tu esi izdarījis savu darbu labi un kvalitīvi. Un tad bieži vien tev ir mazāks spiediens, mazāka kritika pašam pret sevi, un tad
tu met ārā šīs idejas, piedāvā daudz ko, un ja tu redzi, ka šo te izpildītāju šī ideja tiešām iepriecina, un tu jūti, ka viņa, piemēram, Aminatas vai Patrīšas gadījumā, ka viņi spēja asociēties ar šīm idejām, tad tu zini, ka tev nevajag mēģināt to izdarīt vēlreiz, tas ir izdarīts, un nevajag pārcensties, un tāpēc tādā ziņā ir vieglāk, ka cits cilvēks pieņem šo te galu lēmumu, un, un varbūt tava doma ir, tavs mērķis ir piedāvāt idejas un piedāvāt gan labas idejas. Jā. Bet, nu, principā, man liekas, ka tas ir tas spiediens, ka tev nav jāiznes pašam caur to dzīves. Arī, un arī noteikti katram mūziķim ir sava prizma, respektīvi savs skatu punkts, no kura viņš apskata melodiju, vārdus, un tev varbūt ir savs, un citam māksliniekam ir savs filtrs, un tad mēs katrs filtrējam šo informāciju dažādi, un varbūt, ka kaut kas man šķiet ļoti izcili labs, un kādam citam tas šķiet nederīgs, un tad brīžiem arī tas var strādāt otrādi, un tad, ja tev kaut kāda ideja liekas netik laba, bet tu viņu izmet ārā vienalga, kā saka, tajā radošajā procesā, un tad, ja tas mākslinieks saka, hei, man šeit vajag patīk, un, un es varētu to interpretēt un piešķirt tam vēl kaut kādu savu rokrakstu, tad beigās tur sanāk kaut kas labs un interesants. Bet tās dziesmas, ko tu esi sarakstījis, manuprāt, viņas arī nav tādas tava stila dziesmas. Viņas ir nedaudz diezgan citādākas, jo es neteiku, ka kāda no tavām latviešu dziesmām varētu būt līdzīga. Vai no Aminatas, vai tās pašas Patrīšas, un no kur vēl Ozola dziesmām. Kāpēc tā? Un, vai vienkārši tas ir tādas dziesmas, ko tu pats, kā jau tu minēji, nevarētu? Tas nav tev, bet citam tas dara, laikam tas jau arī tā sanāk. Jā, nu, kā jūs tev teicu, katram mūziķim ir savs virziens. Mans, kā izpildītājam, virziens man personīgi ļoti skaidrs, un es zinu, ko es gribu un ko es negribu. Un man ir ļoti viegli pieņemt kaut kādus lēmumus pašam savā radošajā procesā. Bet jāatcerās, ka citiem māksliniekiem ir absolūti cits virziens. Un tur ir arī tas kaut kādā ziņā šārams, ka tu vari ielikt citos apstākļos un radīt kaut ko absolūti citādu, nekā tu darītu savā ikdienas radošajā procesā. Un tas ļauj tev nonākt līdz citādām idejām, citādām melodijām, cita stila vārdiem, citu pieeju, un tas noteikti tev, tev atver varbūt arī pat jaunu kaut kādu redzējumu radošajā procesā. Un nekad nebūs divi vienā domājoši cilvēki, un tur arī, man liekas, ir tā atbilde, kāpēc manas dziesmas ir absolūti citādi skanoši nekā tas, ko es, kā es rakstīju citiem. Jo viņi ir mākslinieki, un viņi piešķir arī savu šo te galveno patiesībā identitāti dziesmai. Un es tikai dodu kaut kādas idejas un impulsus, lai tas varētu realizēties. Ok. Ejam tālāk. 8 gadi dziesmas tikai angļu valodā, un pagājušajā gadā tu izlaidi savu pirmo singlu latviešu valodā, Cik tālu vēl, kas arī strauji iekroja Latvijas radiostacijas, arī vairākas nedēļas bija klausītākā dziesma Latvijas radio, jā, atskaņotākā, jā, tā būtu pareizāk. Jā. Jā. Jautājums uzreiz tāds, iestarpināt. Cik lielas nopelns tam, ka tu raksti dziesmas latviešu valodā, ir festivālam bildes un konkrēti tie jauziņai? Man ļoti interesē, kas ir iesūtījis šo jautājumu. Bet runājot par festivālu bildes, tad es nezinu, varbūt bērnībā, kad es apmeklēju šo festivālu kā bērns, jo mans tēvs tur piedalījās, šis festivāls ir noguldījis man kaut kur zemapziņā kādu dārgu kmeni, bet gribētos teikt, ka visādi citādi, vismaz manā radošajā domgājienā, šis festivāls un īpaši tī ir, droši vien nav nesus nekādu ietekmi. Vismaz šobrīd tā šķiet. Bet jā, nu, kā saka, kurš lai to zina? Varbūt zemapziņā, jā, kā varbūt minēja, ka bērnībā. Tomēr tu esi latviešu mūziķu festivāls. Jā. Līdz ar to varbūt tomēr šis, kaut kāda ietekme. Šis ir skaists jautājums. Paldies tiešām iesūtītājiem.
desmitniekā. Nosūtīsim viņam kādu varbūt dāvanu no mums par izcilu jautājumu. Jā, paldies. Bet nedaudz nopietnāk pie šī paša tēmas. Kā tu nonāci pie tā, kad šis ir brīdis, kad es izlaižu dziesmu latviešu valodā un cik ilgi nāca tā dziesma? Jo mēs arī esam savā starpā tev runājuši iepriekš, ka tu neizlaidi latviešu valodā dziesmas iespējams tāpēc, ka tev viņš nepatīk, kā viņš skan. Jā. Ir to, kā tu nonāci līdz tam, ka beidzot mēs esam sagaidījuši dziesmu latviešu valodā un nākošās divas dziesmas pēc tam arī ir latviski. Jā, nu tur ir patiesībā divi galvenie iemesli. Viens ir tas, ka kā autoram man gribējās spērt šo nākamo soli, kas ir droši vien pateikt mazliet vairāk savos tekstos un savās dziesmās, nekā es biju pateicis līdz tam brīdim angliski. Un lai arī kā man gribētos priecāties par manu vai kādu citu latviešu angļu valodu, tu nekad nevarēsi pielīdzināt tomēr droši vien otrās valodas izjūtu tai, kā tu jūti dzimto valodu, kas ir latviešu valoda. Un latviešu valoda, nu, protams, man ir asinīs un manā identitātē, un tad es jūtu katru šīs valodas niansi, un tas tev atver pilnīgi jaunus arī spektru kā autoram. Un tas bija viens no tādiem galvenajiem iemesliem, ka es gribēju noiet mazliet nos no, varbūt, tā salausto siržu konceptu dziesmās un varbūt ielikt dziesmās kaut ko vairāk, būt godīgāks pašam pret sevi, un tad latviešu valoda noteikti man ļauj to darīt. Un otrā lieta, kā jau es to teicu, ka mūzikas industrija ir ārkārtīgi sarežģīta, un man tuvojās tāds konkrēts skaitlis manā dzīvē, vismaz vecuma ziņā, ka es noteikti gribu atstāt kaut ko aiz sevis un arī pats atskaitīties sev, ko esmu izdarījis. Un es zināju, ka latviski dziedot es noteikti atklāšu arī jaunus klausītājus. Un tad es arī uzstādīju savu mērķi, ka es gribu arī pamēģināt izdot dziesmu latviski, joprojām ar savu rokrakstu, ar savu domu, bet paskatīties, kas tad mainīsies un cik tad lielākas skatuves varu iekarot vai tieši otrādi varbūt tas nestrādās vienkārši un cilvēkiem nepatiks. Bet kā jau tu minēji, izdodot cik tālu vēl, kas ir tāda 80. Gadu ietekmēs radīta rockpop himna, ja tā var teikt, tad nu, viņi patiesībā arī radiostacijās, kā tu minēji, bija viena no vispār, patiesībā tā bija otrā klausītākā, pareizāk otrā spēlētākā dziesma Latvijas radiostacijās 2003. Gadā. Un interesantākais tas, ka viņa iznāca septembra otrajā pusē. Un tad rēķina, ka, nu... Principā trijos mēnešos viņa kļūpa par otro spēlētāko gada nogrieznī. Un jā, tas bija izaicinājums man pašam, un tad es sapratu, ka šis ir virziens, kurā es gribu fokusēties vismaz vēl pusotru gadu, un tad es to daru. Jā, man šķiet, ka tas ir, tev iedeva tādu tā kā būstu tieši latviešu autorei. Pirmkārt, daudz atklāja, ka tu esi latvietis. Jā. Tas bija noteikti svarīgs punkts, un atklāja, ka tu biji latvietis, un tas noteikti ļauj tev, es pat gribētu tev dejot iespējams par tādu uzlicošo zvaigzni, varbūt tas tā skaidrs teiks, bet uzlicošo zvaigzni latviešu mūzikā tieši, jo arī man ģimenē daudz cilvēki tevi atklāja tikai no tā, ka tu sāk dziedāt latviski, neviens pat, daži zināja tevi, daži pat nenojauta, bet pēc tam viņi arī sākuši klausīties arī citas tos dziesmas, gan angļu valodā, gan arī dziesmas, kas nākuši pēc tam. Līdz ar to man šķiet, ka tas tomēr ir ļoti svarīgi, ja tu gribi pareizi jau Latvijas publikai, ka tev tomēr ir tās dziesmas latviešu valodā, jo mēs esam pirmkārt maza valsts un arī ļoti, ļoti daudz cilvēki nemaz nesaprot to tavu dziesmu domu. Absolūti. To sākot tās dziesmas latviešu valodā, tu esi, es domāju, nu, krietni palielinājis savu autoriju tomēr. Absolūti. Viss, ko tu saki, ir pareizi un tā ir. Daudz arī nemaz nerunā
angliski un arī man es piefiksēju, ka bieži vien, kad tu klausies dziesmas kādā koncertā angliski, tad šis te vēstījums aiziet gar ausīm un tu neiedziļinies. Bet dzimtā valoda tomēr tev kaut kā satver brīžiem to uzmanību un tev pietur. Un jā, protams, mēs esam maza valsts un šī te kopa, no kuras arī izvilka to savu klausītāju, ir maza. Kā rezultātā angliski dziedot, nu, ir sarežģīti. Es sevi nostiprināt, kā, nu, nezinu, tādu mākslinieku, vismaz, ka tu var neuztraukties par tādu finansiālo labklājību un tev nav jāuztraucās, ko tu darīsi nākamēnes. Un, jā, nu, latviešu valoda noteikti atnesa daudz jaunu klausītāju, un tas arī atnesa arī man pašam diezgan daudz, kā mūziķim, kā dziesmu autoram. Un es tikai un vienīgi priecājos par šo te lēmumu. Bet joprojām tavā klausītākā dziesma nav latviešu valodā, tā ir dziesma Folkru, kurai YouTube es tik neatcerēšos precīzi, bet Spotify ir vairāk nekā 600 tūkstoši klausījumu. Es nezinu, vai to var apstīties, vai tu redzi to, cik no tiem ir latvieši un cik ir ārzemnieki, vai to nemaz neredz? To var apskatīties, man jāatzīst, ka es neesmu skatījies to kādu laiku. Es teiktu, ka Fall Truma šķiet, ka bija tas viens no veiksmes stāstiem manā gadījumā, ka viņš iekļuva arī Spotify playlistēs, un tur bija diezgan daudz klausījumu no Amerikas. Bet tie bija tādi īstie klausījumi, es nekad neesmu pircis neko. Var arī nopirkt, jā? Var nopirkt, okay. Jā. Kādreiz bija tāds bums Latvijā, ka visi pirka klausījumus. Jā, un man šķiet, ka tur bija Amerika, bet es atceros, ka Fall True bija arī viena no tām dziesmām, kas, piemēram, man šķiet, sāka skanēt arī Radio Star FM, un tad arī tas iedeva kaut kādu tādu papildus atbalstu Latvijā. Bet es negribu samalot, es atceros, ka droši vien Latvija un Amerika ir varētu dalīties uz pusēm. Bet tur ļoti daudz tomēr ir no Latvijas tieši, jā? Jā, arī no Latvijas. Ja tas bija man ļoti interesanti, skatoties to dziesmu. Sarak Spotifyā, bet jā. Es varu redzēt tikai top 5, kas ir cik klausīja. Man bija tiešām ļoti interesanti. Kā izskaties 177 tūkstoši, cik tālu vēl noteikti ir lielākā daļa latviešu. Jā, jā. Bet man ļoti gribētu uzdot tieši šo jautājumu par ārzemniekiem. Labi, pēc cik tālu vēl? Tu esi izlaidis vēl divas dziesmas pareizi. Un abas latviešu valodā nomodā un jaunākais desmitiem reižu. Jā. Un visa šīs trīs dziesmas būs daļa no tava jaunā albuma. Ko klausītāji gan šī podcasta, gan arī tavi klausītāji varēs atskaņot ne pāris stundas pirms mūsu podcasta izlaišanas. Jā. Tad 14. oktobrī iznāk jaunais Krisno albums Atvadas no skumjas, ja zinām, kad drīz tiksimies. Pirmais jautājums, kā tu nonāci līdz šādam nosaukumam? Ļoti līdzīgs teksts ir dziesmā desmitiem reižu. Jā. Vai tas ir paņemts no tās dziesmas, vai tas tev atnās sākumā albuma nosaukums, un pēc tam bija dziesma desmitiem reižu? Šis ir labs jautājums. Patiesībā šīs te albuma nosaukums man galvā ir, es teiktu, nu, 5 gadus varbūt, kas ļoti tālu no latviešu mūzikas radīšanas. Un tas ir stāsts, personisks stāsts, ko es, kas ir kaut kādā ziņā izdzīvots, paši izdzīvots, un tas ir ļoti dīvains un interesants stāsts, bet es varbūt nestāstīšu viņu, jo mans albums pastāstīs. Ok. Kāpēc ir šāds nosaukums. Un jā, vienkārši šī frāze man ir tiešām iesācusies atmiņā un domājot par to, kā es gribētu saukt albumu. Es zināju, ka šis ir nosaukums un šī ir īstā sajūta. Un es atceros arī parādīju saviem kolēģiem, grupas biedriem, un visiem bija tāds, jā, šis ir īstais. Es pastāstīju mazliet arī to stāstu un viņiem bija tāds, jā. Okay. Pirmais albums. Vispār pirmais lielais albums, šis būs tev pareizi. Jā. Priekšējā bija tādi, nezinu, kā pareizi nosaukt, tādi mini albumi. Tā arī tieši tā arī ir. Okay. Tie ir mini albumi. Angliski saucās EP, un tas ir, nu, aptuveni 5-10 formāts. Un, jā, ja tu gribēji jautāt, kāpēc iepriekš tā, tad man šķita pirmkārt, ka arī albumam ir jāsavāc pareizā auditorija un albumam
ja tiešām gribi izdot albumu tādu, kas tev neapniks un kas arī novecos ļoti veiksmīgi, tad tev ir jāatrod sevi muzikāli, ko es arī esmu izdarījis šobrīd. Un otrā lieta, ka ja tu izdod albumu nei pilnīgi uz pilnu banku vismaz enerģijas un atdeviziņā, tad gribētos, ka to albumu noklausās vairāk nekā tava vecmāmiņa tētis un brāļa dēls. Apmēram tā. Un tad man šķiet, ka aba šīs komponentes ir kā saka, pareizajās vietās, un tad tāpēc arī albums. Zinu, ka veidojot, strādājot pie šā albumā, tu ļoti ilgu laiku tam veltīji, tu biji ļoti noslēdzies no ārpasaules, pat gribētu teikt. Cik ilgs bija šis process, visa albuma tapšana? Skaidrs, ka ir dziesmas, kas jau ir tapuši iepriekš, bet vispārējais, ko tur jāpieliek klāt, cik ilgu laiku tev tas aizņēma? Jā, grūti ir tā nodefinēt šo tādu konkrētu, kā saka, ilgumu, bet aptuvenais laika rāmis varētu būt tāds, ka pirmās dziesmu idejas tāpa pirms 2 gadiem vai pusotra gada. To skaitā, cik tālu vēl bija viena no pirmajām, un tad vēl pāris, kas ir albumā, un tad ar šo ideju par albumu dzīvoju jau labu laiku, bet šķiet kaut kas trūkst, un tad pēdējos 6 mēnešus ir tāds skaidrs virziens bijis, ka mēs ejam uz albumu, un albumam ir jāiznāk oktobrī. Un tad šie pēdējie 6 mēneši ir bijuši ļoti intensīvi, es nemalošu. Piemēram, šovasar es praktiski visu vasaru esmu upurējis tikai un vienīgi tam. Jūlijs un augusts es atteicos no izklaidēm un alkoholu un kaut kādu socializēšanās tikai un vienīgi, lai es varētu paspēt laikā un es varētu to izdarīt kvalitatīvi un man nebūtu jākaunās par to. Un tagad atskatoties, protams, varbūt esmu palaidis vienu foršu vakaru garām, varbūt, kas būtu palicis atmiņā, bet tas, ko es iegūvu apmaiņā pret šo vakaru, ir nenovērtējams. Un patiesībā arī, kas ir pats interesantākais, tu vaicā arī par šo laika rāmi, bet mazliet novirzoties, tad viena no ļoti interesantām lietām ir tā, ka manā mūziķa pieredzē es nekad neesmu sarakstījis dziesmu. Pilnīgi jauna ideja sarakstījis, piemēram, jūlija beigās, un nav bijis tāds precedents, ka šī dziesma iznāk jau oktobra vidū klausītājiem. Un šeit, šajā gadījumā ir 2 tādas dziesmas, kas ir pilnīgi, pilnīgi svaigas, kas sarakstītas, kā jūs teicu, jūlija beigās, un es pabeidzu viņas rakstīt augustā, un tad mēs ierakstu pabeidzām septembrī, un tas nozīmē pilnīgi tikko no krāsens, vēl joprojām sajūtas ziņā es esmu tur pat. Un tas ir tik interesanti nodot savas tādas īstās sajūtas un īstās emocijas klausītājiem uzreiz. Un tad kaut kā tā, bet atgriežoties un kā saka, savalkot kopā domu, tad nu, albums tapis 2 gadu nogriezinī. Pirmais gads noteikti bijis tās brīvāks, otrais saspringtāks un šī otrā gada otrā puse. Un pēdējie 3 mēneši bijuši pilnībā non-stopā. Absolūti, tikai viena doma galvā. Tikai uz albumu un jā. Lai paspētu laikā. Bet arī datums jau bija nosprosts vai datums nosprosts tikai pēdējās dienās? Mums bija nosprosts datums, godīgi sakot, 9. Šodien. Šodien bija jāieraksta Geto podcast. Jā, un tad mēs pārcēlām, jo bija jāieraksta ar tevi podcast, jā. Tā bija tāda marītāja. Jā, nevarēja. Tieši nedaudz, tā. Nedaudz bija jāpabīda. Jā. Bet runājot par albumu, albumu nosaukums latviešu valodā, kas mani vedina uz domu, ka viņš varētu būt pilnībā latviski. Jā. Tā arī būs? Es teicu, gandrīz pilnībā. Albumā ir 12 dziesmas, viena no tām ir angliski. Un viena no tām ir angliski, tāpēc, ka šī dziesma arī bija no A līdz Z pabeigta, sarakstīta, un patiesībā viņa ir visakustiskākā dziesma albumā, un tas ir tāds kā bonus tracks,
kas vienkārši ļauj klausītājiem neaizmirst par to, ka es arī diezgan sakarīgi varu dziedāt angļu valodā. Ok. Vēl jautājumu par albumu. Vai albumā ir tikai grupa Krisno, personīgi tu, vai mēs arī varam sagaidīt kādu citu latviešu mākslinieku šajā albumā? Ja mēs runājam par tādu sadarbību, kas ir, respektīvi, dots, tad nē. Šajā gadījumā man ir diezgan, man šķiet, mazliet varbūt pārāk aizspriedumains uzskats par šiem dotiem. Vismaz manā gadījumā tur tiešām jāskrīt visiem apstākļiem. Bet ir sadarbības ar Stīgu kvartetu, piemēram, Juno, kas ir man jaunums, un tas ir viens no skaistākajiem momentiem, brīžiem ierakst procesā, kad tu dzirdi šīs Stīgas klātienē, un tas ir vienkārši tik skaisti. Un tu saproti, ka šis tiek radīts tavai dziesmai un tavam albumam. Un tāpat arī sadarbības ar talentīgiem mūziķiem, kas sniedz tālāk par manu grupu un par maniem ikdienas sadarbības partneriem. Tā kā sadarbības ir, bet tās noteikti nav tādā tradicionālā uztverē. Un jā, tās tie nav doti. Tātad visās dziesmās būs tikai Krisno. Neko citu mēs nedzirdēsim. Ok. Vai šis būs... Tad, pirms mēs ejam pie man nākamajā jautājuma. Tad 3 no 12 dziesmām mēs jau esam dzirdējuši, un ir 9 dziesmas, ko principā gan arī neviens nav dzirdējis. Okay. Vai šis būs pirmais albums latviešu valodā? Arī pirmais albums vispār, pirmais reiz latviešu valodā. Kā tu redzi sevi pēc tam? Vai tu turpini vairāk spiest to latviešu valodu, vai tomēr mēs nākošu albumu varētu sagaidīt angļu valodā? Jā, laikam tas ir atkarīgs no tā, kas notiks izdodot šo albumu. Es domāju, ka es centīšos absolūti... Es domāju, ka es centīšos neaizmirst par angļu valodu, bet šobrīd es jūtos komfortablāk un es jūtos ērtāk un es jūtos arī spējīgāks latviešu valodā. Tas ir tas, kas ir pamainījies pa šiem gadiem, ja? Kad tagad tomēr tev tā latviešu valoda ir ērtāka un pašam vairāk patīk. Jā, jo man tiešām ir augsta latiņa par daudz ko un arī muzikāli. Es absolūti savā galvā konkurēju ar saviem, nevis elkiem, bet saviem iedvesmas avotiem. Un es apzinos to, ka angliski man ir grūtāk konkurēt ar viņiem, jo cilvēki, ko es klausos, mūziķi, ko es klausos, tomēr ir liriski virs vidējā un viņi raksta par sarežģītām tēmām ar diezgan tādu tēlēnu valodu un ar jūtamu tādu, nu, tāpat ir savā ziņā dzēja. Un es jūtu, ka es, nu, nevaru viens pats pievilkt to līmeni, bet latviešu valodā savukārt es jūtos tik labi un tik komfortabli, ka es varu teikt, ka šeit es esmu tepat ar savām domām, kā es izsakos un vārdu savienojumiem. Tāpēc pagaidām es domāju, ka latviski noteikti arī būs kaut kāds turpinājums šim albumam, bet es negribētu aizmirst par angļu valodu. Tā kā, ja mēs arī runājam par kaut vai Eurovīziju, Supernovu, tur, manuprāt, tur latviešu valodu būs grūti. Tur var, bet noteikti mana uztvere ir tā, ka ja mēs piedalāmies Supernovā un sūtam kādu Eurovīziju, tad tomēr vajadzētu dziedāt angliski, mums vajadzētu mēģināt konkurēt tieši mūzikas ziņā un nevis iziet uz to, ka mēs dziedam latviski un neviens nesaprot, bet tas ir mīļi un jauki. Kaut kā tā. Par cik, kad šīs podcasts iznāks, skatītāji jau varēs klausīties tavu albumu. Ja tev šobrīd būtu jānosaut dziesma, kura, teiksim, vislabāk aizies vai kura būs klausītākā, populārākā, kura tā būtu pēc tavām domām? Šobrīd vēl 5 dienas pirms albums ir iznācis. Kā tev šķiet? Pēc manām domām. Jā, labs jautājums. Ja godīgi, man mazāk interesē tā popularitāte, bet es tev varētu teikt, ka
Tā varētu būt dziesma kādreiz. Tas okay. ir mans pirmais minējums. Un otrais minējums man, es teiktu, ka tā varētu būt tu nemaz nenojaut. Tā tas nebūs neviena no trīs dziesmām, kas jau ir izlaista, bet šīs tu saki, ka būs... Lai interesantāk, tāds... lai interesantāk. Jā, tu man ļoti interesē šobrīd. Tā kā... lai interesantāk un teiksim tā, jo, kā saka, lai cilvēki tomēr iet un klausās arī tās jaunās, pārējās ir dzirdētas radiostacijās vismaz neapzinoties vai apzinoties. Tā kā jaunās, lai klausās un analizē, kāpēc. Vai visu albumu klausās. Absolūti, absolūti. Un vairākas reizes pēc tam. Absolūti, un šis ir tāds albums, manuprāt, kurš šis ir albums, kas nav salipināts kopā no, kā saka, neatkarīgiem singliem, bet drīzāk tas ir albums, kas ir kā kopums. Man vienmēr galvā bija šis koncepts par nosaukumu, un šis albums ļoti labi savēlkās ar nosaukumu Atvads nav skumjas, zinām, ka drīz tiksimies, un arī klausoties, tu noteikti to jutīsi, ka tur ir pārdomāts, un gan dziesmu secība, gan pārdomāta doma, kas caurvijās caur dziesmām. Tā kā jā, šis noteikti ir albums, kas ir savā ziņā ļoti konceptuāls. Jā, bet vai dziesmas ir saistītas viena ar otru? Vai ir, būs, jā, varēs savilgt? Varēs un savilgt. Beigās tas viss savilgs to nosaukumu. Jā, okay, es gribētu teikt, jā. Jā, es gribu atbildu savu jautājumu, jā, tad man ir jānoklausās. Absolūti, un jāklausās secībā, un jāklausās uzmanīgi. Secībā, tas ir svarīgi, jā. Nevar jā. Shuffle play likt. Nē, iesaku, nē. Okay. Labāk secībā. To var pēc tam, jā, kad to var pēc tam, ka jau no galvas. Kad saprasts. Jā, okay. jā. Ja, nu, varēs pēc tam pārbaudīt, es apsolu tev, ka es iemācīšos. Sarunāts. Visas 12, 3 jau zini. Nu, izcili, turēšu pie vārda. Tad šobrīd, kad kāds klausīsies šo podcastu, cerams, ka klausīsies. Klausīsies. Absolūti, es esmu pilnīgi pārliecināts par to, bet albums jau būs iznācis pie cilvēkiem. Tātad 13. oktobrs, 14. oktobrs, 14, pirmdiena. Jā. Tad noklausamies podcastu līdz galam un pataisno uz Spotify. YouTube, gan jau visās traumēšanas vietnēs, Kris Noa, Atvads no skumjas, ja zinām, kad arī tiksimies. Jā, šodien, tas ir šodien, jā. Uzreiz. Uzreiz, momentāli. Ok. Tad iznāks, šodien iznāca albums, un pēc trīs nedēļām vēl viens liels notikums. Varbūt pat, nu, varbūt es domāju, ka tu nedomā, ka pielīdzinām albumam, vai arī ļoti tuvu tam. Jā. Pirmais, teiksim tā, liela koncepts. Nu, sauksim par lielu koncepts. Tātad 7. novembrī, Kris Noa, Palādījumā. Ko mēs varam sagaidīt šeit? Nu, mēs varam sagaidīt, es droši vien teiktu, ka vispārliecinošāko un kaut kādā ziņā jau nobriedušu Kris Noa uz skatuvis, kas vairs noteikti kaut kādā ziņā nemeklē sevi gan cilvēcīgi, gan muzikāli, bet ir atradis savu skanējumu, ir atradis īstos grupas biedrus, bez kuriem patiesībā arī albums neskanāca tā, kā viņš skan. Un jā, es domāju, ka var sagaidīt ļoti labu enerģiju un noteikti arī albuma pirmatskaņojumu, jo šī būs vieta, kur... dzirdēt albumu dzīvajā varēs pirmoreiz. Un vai mēs gaidām tikai dziesmas no jaunā albuma, vai arī sagaidīsim arī populārākās iepriekšējās dziesmas? Protams, kā tad mēs varam aizmirst par populārākajām, un tad jau daudz jūs tos pievilti, un es negribētu pievilt cilvēkus. Mūsu darbs ir tomēr iepriecināt cilvēkus, un tad būs arī, protams, klausītākās un arī man un grupai noteikti tuvākās, mīļākās dziesmas, kas jau ir izdotas iepriekš. Un kaut kādu viesi īpašie vai kaut kas tāds? Vai, noteikti līdz tam esat tikuši, bet es pieņemu, ka tikko pēc albuma, kas, teiksim, tā maratona, tikai tagad tā kārtīgi varbūt pie tā viss radošā procesa izdosies. Jā, patiesībā tā ir, ka lai saglabātu kaut kādu veselo saprātu, mans uzstādījums bija, ka mēs ejam soli pa solītim, respektīvi mēs nofinišējam albumu, un tad mēs sākam intensīvu mēģināt, un plāns gan mēģinājumi ir salikts jau labu laiku, un tad šonedēļ mēs rakstam šo te podcastu,
un kad iznāks, tas tā jau būs iepriekšējā nedēļa, bet šodien mēs jau sākam mēģināt, un jā, par īpašiem viesiem tādi būs, es negribu atklāt vēl visas detaļas, bet es varu arī atklāt to, ka biļešu nav daudz palikušas, un ja kāds atliek tos pēdējo brīdi, saicu neatlikt. Jo atceramies, ka šajā dienā, kad jūs šo skatāties, ir iznācis albums, jā, kas noteikti arī pastiprinās biļešu. Gribētos ticēt. Un kā jau es teicu, man šķiet, ka tas būs kaut kas cits, līdzīgi kā mana mūzika, tas būs citāds koncepts. Koncerta koncepts, cik nu vien koncerts var būt citādāks. Mums ir noteikti savas idejas un savas vīzijas ļoti skaidrs, un tās arī mēs realizēsim. Tātad. Tagad klausamies šodien uzreiz albumu. Un pērkam biļetes. Albumu, vai varbūt otrādi, pērkam biļetes. Jā, cilvēki. Tagad klausamies albumu. Ekasē. Ekas.lv drīkst teikt, jā. Protams, mēs arī linku iestiprināsim aprakstā. Tā kā, ja jūs meklējat biļetes, droši meklējat aprakstā linku. Un 7. novembrī tiekamies ar Krisnovā palādījumā. Absolūti. Es to teikšu, paldies, ka atnāci. Un klausamies albumu. Un tiekamies palādījumā. Paldies, ka uzaicināji, un tiešām gods viesoties, un vispār leģendārā tad sanāk podcastā. Varbūt kļūši par populāroko podcastu vadītāju Latvijā. Es tev to novēlu, es domāju, potenciāls ir. Varbūt mēs būsim mūziķi, Spotify populārākais, un pie podcastiem tad būs šais. No tas tavas, būtu vispār no tavas mūtis dieva ausī. Jā, paldies tev, Kristians. Paldies tev.